Latvijas simtgades kontekstā ir jādomā par valsts nākotni un tās ilgtspējas stiprināšanu. Ar fórumu Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijā noslēdzas multisektorāls un starpdisciplinārs projekts Latvijas ilgtspējas dimensijas izglītoti cilvēku un dabas vērtību saglabāšana. Ilgtspējas virzītājs spēks ir tomēr veidot tādu harmonisku sasaisti starp dabas vērtību atbalstīšanu un cilvēku attīstību, kas ir izglītība, pētniecība, inovācijas, un ka tikai šī miedarbība starp to, ka dabas resursus attīst un attīst cilvēku resursus, nu tādā varbūt uz birokrātiskā zinātniskā valodā sakot, tikai tur varētu parādīties tā sinerģija, kas ļauj arī Latgalēkā reģionam un kopā arī visai Latvijai attīstīties. Ilgtspēju raksturo atbildība. Tas ir šodienas rīcībām jābūt atbildīgām pret nākamajām paudzēm. Projekta ietvaros tika veiktas 5 iniciatīvas, 2 fórumi un 3 praktiskās konferences ar ievirzi vides aizsardzībā, izglītībā un loģistikā. Šajās aktivitātēs apkopotas vadlīnijas, kuras raksturo situāciju Latgalē, kā arī dažādu nozaru pārstāvju un iedzīvotāju redzējums. Ilgtspējīgas attīstības programma, kas ir Latvija 2030, un šie priekšlikumi pēc būtības sakrīt. Jautājums, vai mēs izpildam tos vārdus, kas ir ierakstīts 2008. Gadā. Ļoti svarīgi, lai mēs virzītos ar savu rīcību politiku uz mūsu strateģiskajiem mērķiem, bet ir arī svarīgi šie semināri vai fórumi, ka mēs tiekamies dažādas grupas, politiķi, zinātnieki, pašvaldību cilvēki, eksperti, mēs tiekamies kopā. Un mēs runājam par tām lietām, kas sāp sabiedrībai. Nu, un jāstrādā, vienkārši jāstrādā ar konkrētām rīcībām. Izvirzītie priekšlikumi skar ilgtspējīgu dzīves telpu, dabas vērtību saglabāšanu, izglītības un ekonomiskās aktivitātes veicināšanu. Tieši izglītoti cilvēki ir stūrakmens Latgales un visas Latvijas attīstībai. Šobrīd talentīgi cilvēki aizplūst no reģiona, jo viena no aktuālākajām problēmām ir augsts bezdarba līmenis. Tomēr jaunas darba vietas netiek veidotas, jo nav kvalificēta darba spēka. Tie ir tās augtie ciešie sadarbības momenti, kas vērsti uz uzņēmējs kā pasūtītājs, iestāde kā pasūtījuma realizētājs un gala rezultātā kopīgs darbs, lai pēc tam šos jauniešus varētu uzņēmums paņemt pie sevis. Tad, kad uzņēmējs komunicē ar jaunieti caur izglītības iestādi, caur pasūtījumiem, faktiski tikai tādā veidā mēs varam veicināt attiecīgi šīs inovatīvās sadaļas jeb komponentes ienākšanu uzņēmumos. Fóruma noslēgumā eksperti komentāru sesija izteica savu redzējumu par projektu īstenošanas gaitā gūto atziņu un ieteikumu uzsvariem. Latgales ilgtspējas kontekstā būtiskākais faktors ir izglītības kvalitāte un talentu noturēšana, kas strādā reģiona labā gan kā uzņēmēji, gan arī kvalificēti darbinieki. Projekts īstenots ar Latvijas vides aizsardzības fonda, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas atbalstu.